Labrīt. Nepārāk, protams, spožajos ekonomikas apstākļos nākamā gada valsts budžetā ir izdevies rast papildu naudu darba spēku nodokļu reformēšanai, aizsardzībai, protams, arī citām lietām, lai šos tēriņus kompensētu, nāksies pasmelties iedzīvotāju pensiju uzkrājumos un arī palielināt akcijas nodokļus. Kādas ir tās valdības tiešām tās cerības, kas sekmēs iedzīvotāju labklājību nākamajā gadā, kas sekmēs to pieaugumu labklājībai un arī mūsu valsts konkurētspēju? Jā, tiešām budžets ir tapis. Ne visā vienkāršos apstākļos mēs arī redzam, kas notiek Eiropā un Vācijā. Ekonomikas stagnācija, protams, zināmā mērā ietekmē arī mūsu eksportspēju. Un mūsu uzņēmumiem ir grūtāk pārdot savus produktus, jo pieprasījums ir krities arī Eiropas līmenī. Bet tieši tāpēc mēs esam šo budžetu veidojuši kā drošības un konkurētspējas budžetu. Tātad drošība, protams, mēs nevaram nerūpēties par saviem iekšlietu nozares darbiniekiem, kas katru dienu sargā mūsu robežu, par mūsu aizsardzību un otrs konkurētspēju nodokļu reformu, lai tie uzņēmumi un tie investori, kas pie mums strādā, varētu atļauties turpināt savu darbu un varbūt vēl vairāk apdzīt pārējās valsts. Es ar to pārliecinājos arī vizītē Norvēģijā, kur nodokļi tikai auga, un viņiem, protams, mūsu nodokļu režīms šķiet ļoti pievilcīgs, un tas arī bija mūsu mērķis ar šādu nodokļu režīmu, kas tomēr iedzīvotājiem un darba spēku nodokļus arī uzņēmumiem padara par konkurētspējīgākiem, tādējādi arī veicināt mūsu konkurētspējas attīstību. Vienlaikus satraucoši gan ir budžeta deficīts vai ir plāns, ko valdība darīs tad, ja šis slieksnis tik pārsniegs 3%, kas ir Eiropas komisijas noteiktais. Nu, mēs noteikti nebūsim vienīgie, vai pareizāk sakot, mēs vēl esam diezgan disciplināti šajā. Mēs jau zinām, ka lielajām valstīm būs stipri lielāki budžeta deficīti, bet mēs jau šo budžetu veidojot samazinājumu, tātad 50 miljoni no nozaru ministrijām tika atrasta resursi, un mums arī ir plāns turpināt šo darīt. Nākamajā gadā meklējot apmēram 5% no nozarēm, lai arī turpmāk šos budžetu un publiskos izdevumu daļu samazināt. Jo ir skaidrs, ka mums ir jātaupa savi resursi, bet mēs nevaram to darīt uz mums ļoti jūtīgajām nozarēm. Un tomēr, ja mēs šo slieksni gadījumā pārkāpsim, vai Latvijai var piemērot arī kādas sankcijas? Es domāju, ka mums vienmēr ir iespējas runāt un skaidrot, jo tomēr tā situācija, kāda ir Baltijas valstīs, Polijā, pieņemsim, un Somijā saistībā robežas, tik daudz mēs esam spiesti arī ieguldīt ne tikai savas robežas, bet visas Eiropas robežas stiprināšanā, tas arī dod mums zināmu, tādu iespēju argumentiem, ja, kāpēc mums ir arī tik lieli izdevumi. Un skaidrs, ka šobrīd mēs esam panākuši, man arī ir gandarījums iepriekšējā Eiropa padomē, ka tieši attiecībā uz Latviju un Baltiju un arī Poliju ir jāskatās savādāk arī uz šo migrācijas politiku, un mēs esam tās valsts, pret kurām Krievija un Baltkrievija raida tādu hibrīdu apdraudējumu, un es domāju, šos argumentus es noteikti arī izmantotu kā vienu no līdzekļiem, lai arī argumentētu, kāpēc mums šie izdevumi ir vajadzīgi gan iekšlietās, gan aizsardzībā. Kritika par nākamā gada valsts budžetu netaupu, noteikti arī Saeimas debatēs netaupīs opozīcija. Cik reāli, ka kāds no opozīcijas priekšlikumiem tiek atbalstīts? Nu, katru gadu ir tā, ka mēs skatāmies, kas ir tās vajadzības, pieņemsim arī pagājušā gadā, aizpagājušā gadā. Mēs gan to nedaram tieši iespējams tā kā tieši konkrēti kāds opozīcijas priekšlikums, varbūt pat tiešo konkrēti. Mēs pēc tam, tad, kad skatāmies valdībā jau otrā lasīmā, vienmēr cenšamies maksimāli arī caur nozaru ministrijām rast risinājumu. Un tā kā opozīcijas priekšlikums arī izskatām visus pēc būtības. Skaidrs, kad ir ļoti reizēm finansiāli ietilpīgi priekšlikumi tos, redzot to, ko jūs man arī jautājat, pie budžeta deficīta, diez vai mums izdosies apstiprināt, bet viņasim pagājušā gadā mums bija liela debata arī par šo pievienotās vērtības nodokļa likmes saglabāšanu. Nu, šogad arī ir šie 12% saglabāti, tā kā vienmēr diskutējam ar opozīciju un uzklausīsim viņus. Ejot pa nozarēm, aktuāls temats, protams, finansējums veselības aprūpē, kur jūs redzat iespējas tomēr vēl rast papildu finansējumu nozarē? Veselības nozarē, neskatoties uz šī budžeta, kā lai pasaka, tādu stingro vai ciešo tādu spriedzi, mēs esam raduši 21 miljonu onkoloģijai un retajām slimībām un arī īpašām vajadzībām grūtniecēm. Tāpat arī 7 miljonu tika pārdalīti, lai slimnīcu kvotu izdevums tiktu sekts. Es zinu, ka arī veselības resursu vēl 7 miljonus plāno pārdalīt arī šī gada turmākajos mēnešos. Tā kā, nu, ir tās jautājumi jārasina kompleks, kā veselības ministrs to ir arī teicis, pārskatot arī to, kā slimnīcas plāno
plāno savu darbu. Un, protams, primārā aprūpe, neatliekamā medicīna tā, kur noteikti šis finansējums aizies arī pārdalītais. Un tas, ko Veselības ministrija vēl plāno darīt un plānotās operācijas, kurām varbūt nav tik akūta vajadzība, vienkārši ir jāspēj labāk saplānot. Nu, jāplāno mums šis budžets ir. Labklājības ministrija savukārt informē, ka pārtikas pakas turpmāk saņems tikai trūcīgie un krīzē nonākušie, bet tās neizsniegs maz nodrošinātajiem. Jūsuprāt, pamatot ekonomiju? Tā nav ekonomija. Šīs pakas tiek finansētas no Eiropas Savienības budžeta līdzekļiem, un jau sen bija skaidrs, jau labu laiku atklāt, kad mēs arī uzņēmām lielu daļu Ukrainas civiliedzīvotājus un piemērojām viņiem tādus pašus nosacījumus kā mūsu pilsoņiem. Jo tad mēs redzējām, protams, ka tas plāns, pēc kāda strādāja mūsu fondi iepriekš, nu nebija paredzējis šādu kara situāciju, un protams, ka šis fondu finansējums zināmā mērā jau tika iztērēts iepriekš, mēs jau pārdalījām vienu daļu no fonda finansēm, lai nosaktu tās vajadzības, kas šobrīd ir. Nu, domāsim arī tālāk, jo kopumā 71 miljonus, protams, ka šobrīd nav budžeta līdzekļos, tas ir jāmeklē no fonda finansējuma, bet vienu daļu, iespējams, arī sarunās par nākamo daudzgadu budžetu, mēs noteikti arī fondu darba grupās kopā ar pāriem līderiem meklēsim arī Eiropas kontekstā. Jūs minējat 71, tas ir tas, cik daudz ir nepieciešams, lai varētu arī maznot? Nē, tas ir kopējais līdz pašam perioda beigam, kas ir nepieciešams. Nākamajam gadam ir mazāka summa vēl vajadzīga, bet jebkurā gadījumā pašiem trūcīgākiem šis finansējums ir atrasts. Un, kā es jau minēju, mēs jau pārdalījām nepieciešamo finansējumu, lai šis iztrūkums nebūtu tik liels, nu, ko radīja lielā inflācija un lielais pieprasījums. Starp citu, valsts kontrola revīzija atklājusi, ka Labklājības ministrija vairākas gadus pieprasījusi nepamatot lielu finansējumu garantētā minimālā ienākuma pabalsta izmaksai. Pirms nedaudz vairāk nekā gada arī pat vēl bijāt Labklājības ministrijā. Sanāk tā, ka ministri mainās, bet tā taciņa paliek iemīta, teiksim, nesot laikam pat datu, cik daudz vispār tādu cilvēku mums ir, kam šis pabalsts ir nepieciešams. Jā, nu tas vienmēr ir bijis milzīgs izaicinājums arī meklējot šo mērķētā atbalsta iespēju, jo garantēto minimālo ienākumu vienmēr ir maksājušas arī pašvaldības. Šobrīd nu jau kādu laiku valsts līdzdarbojas un valsts kontrolas pārmetumi, protams, var būt ciparos balstīti, bet viņam jābūt arī datos balstītiem un tā pieredze rodas tikai šobrīd. Tā kā garantētais minimālais ienākums, nu, arī tādā apjomā, kādā viņš tagad tiek maksāts, nu, ir tāds zināms jauninājums, ka valsts līdzmaksā. Un man ir gandarījums, ka valsts līdzmaksā, jo tad, kad valsts nelīdzmaksā, tad, protams, atkarībā no reģiona iespējām, pašvaldību iespējām, viens pašvaldības varēja vairāk samaksāt, viens mazāk. Tagad vismaz visā valstī mums ir vienāds šis standarts, un cilvēki var arī dabūt šo garantēto minimālo ienākumu. Nu, un, protams, vēlreiz atgādin, protams, arī Ukrainas civiliedzīvotāji, kas dzīvo šeit, arī var pretendēt uz šo atbalstu. Tā kā visiem ir vienāda nosacījuma. Labi, bet nu, jāmācās no kļūdām un jāskatās, kur ir, kas tai plānošanā šobrīd vēl ir uzlabojums. Vai jums ir pārliecība, ka nu, teiksim, turpmāk ministrijas spēs operēt ar tiem līdzekļiem, kas viņiem ir, un lai nebūtu valsts kontrolē jānāk ārā šādiem vai citiem teiksim, skaļiem paziņojumiem, atceramies arī zemkopības ministrijas gadījumu ar elektrouzlādes šo tīklu, kur arī ir nepamatota līdzekļu izmantošana? Es domāju, tur, kur notiek darbs, tur vienmēr būs kādas kļūdas iespējamības, un Labklājības ministrijā, protams, tas kontingents ļoti arī mainījies pēdējā laikā, kad inflācija bija ļoti liela. Es domāju, tad, kad sākās karš, vispār nevarēja paredzēt, ka mums būs, pieņemsim, arī tāda daļa papildus cilvēku, kas Latvijā ienāca, un skaidrs, ka tur tā kļūdas iespējamība ir tikai dabīga, bet... Bet amatpersona atbildības šādās kļūdās? Man grūti spriest par kādu atbildību iet runa šobrīd, jo... Neredzu, ka tur būtu kaut kāds likuma pārkāpums. Tas, kad Labklājības ministrija pieprasījis vairāk līdzekļus, nu, tur ir jāstās arī, cik pašvaldības ir tērējuši. Varbūt, ka tas ir labi, ka iedzīvotājiem gājas mazāk, labāks atvainojos, un viņi ir mazāk pieprasījuši šo garantēto minimālo ienākumu. Aizsardzības ministrs Andris Prūts līdz šim neatsaucās opozīcijā esošā apvienotā sarakstā aicinājumu ierasties frakcijā un skaidrot pieņemtos lēmumus. Es saprotu, ka šobrīd laikam ministrs tomēr dosies un runās. Vai jums tā ir pieņemams, ka, teiksim, nu, ministrs, kāds no ministriem, nu, vilcinās doties un skaidrot savus lēmumus arī citās frakcijās?
Nu, man nešķiet, protams, kad var nerunāt ar Saeimu. Mēs vienmēr esam vadījušies no principa, kad ar Saeimas parlamenta deputātiem vienmēr ir jārunā. Protams, arī deputātiem jāsaprot, ja ir valdības sēdes laiks, tad ministru primārais darbs ir būt šajā valdības sēdē. Bet vienmēr mēs esam spējuši atrast labu valodu un spēju atrast laiku, arī, kas ir pieņemams gan Saeimas deputātiem, gan arī ministriem. Protams, vienam otram ir jārespektē arī tas darbs, ko katrs dara. Un es domāju, protams, ka ministri vienmēr ir aicināti iet, un arī mans uzstādījums ir, ka ar Saeimu vienmēr ir jārunā, jo Saeimas frakcijas un deputāti, protams, ir tie, kas gal galā arī lems par mūsu budžetu. Par satiksmes ministriju runājot, tā publiskoja ziņojumu par prioritātēm Rail Baltica projektā. Skaidrs, ka trūkstošā finansējuma meklējumi nebūs viegli jebkurā gadījumā, kā arī norādīja parlamentārās izmeklēšanas komisijas vadītājs, ka jebkurš lēmums, kurš tiks pieņemts, tas būs sāpīgs un dārgs. Bet kas ir jūsu uzdevums satiksmes ministram tālākajā projekta realizācijā šobrīd? Es gribu skaidrību. Es jau pirms gada lūdzu atnākt uz valdību vismaz ar citu pārvaldības modeli, jo bija pilnīgi skaidrs, ka esošais pārvaldības modelis sevi ir izsmēlis. Un tas, kad mums ir vairākas kompānijas, kurām tiešām ir daudz darbinieku, noteikti daudz vairāk nekā iespējams visā satiksmes ministrijā, bet viņi dara pēc kaut kāda pašvadīta principa visu to, kas ir saistīts ar projektu, manuprāt, nav pieņemami. Un es arī sagaidīju daudz ātrāk no satiksmes ministra, ka viņš būtu atnācis ar šādu pārvaldības modeli, tāpat arī jautājums par zemju atsevināšanu. Man arī, nu, kā juristai ir skaidrs, ka to var izdarīt ar vienu likumu. Mēs arī ieteicām satiksmes ministrijai vērtēt, izveidot vienu normatīvu, kurš palīdzētu arī šīs zemes vēl ātrāk atsevināt pēc vienotiem principiem. Tagad tas bija tas varbūt tāds pavisam vienkāršākais, bet pašā laikā jautājums par izdevumiem. Es arī esmu personīgi uzdevusi gan RB Rail valdē, gan Eiropas dzelzceļa līnijām, jo arī saprotu, ka satiksmes ministrija nav vienīgā, kas to var darīt, bet arī šīs divas kompānijas, ko viņi paši ir darījuši, lai samazinātu gan savas administratīvās izmaksas, gan arī projekta izmaksas, jo ir skaidrs, ka ar tādām izmaksām, kādām projekts tika prezentēts, viņu nav iespējams realizēt. Opozīcija saka, jums arī pašai, kā premjerei, vajadzētu vairāk vēl šajā projektā iesaistīties. Ko viņi grib, lai es inženieru lapas pārskatu? Un projektus, es domāju, ka tik cik daudz es iesaistos un cik daudz arī mans birojs iesaistās, cik daudz mēs esam iesaistīti arī, lai meklētu fondu finansējumu pārdeli, ņemot vērā to, ka šis ir 10 gadus vecs projekts. Nu, es, protams, diez vai būšu tā, kas pārprojektēs dzelzceļa sliedes, kuras jau ir uzprojektētas, bet arī par to es esmu gatava diskutēt. Es sagaidu tāpēc arī satiksmes ministriju ministra kabinetā, jo mums ir jābūt skaidrībai, ka tas, ko mēs būvējam, būs kaut kas saprātīgs, un arī pēc tam apsaimniekošanas izmaksas nebūs tādas, kas nu, paņems no mums pārāk daudz finanšu līdzekļu. Bet skaidrs, ka mēs visi gribam, lai mums ir šāds ātrs vilciens. Es arī domāju, mēs būvējam vilcienu jau 10 gadus, Nu, es zinu, ka ir valsts, kas būvē vispār kaut kādas jaunas tehnoloģijas. Mums noteikti jādomā arī par to, ja viņš būs vēl pēc 10 gadiem, kāda daļa, vai mums nav jādomā vēl par jaunākām tehnoloģijām. Es, protams, neesmu inženieris, bet es par to esmu aizdomājusies. Ir izskanējis arī viedoklis, ka varbūt vajadzētu saimai arī atsevišķu tātad komisiju, kas turpmāk uzraudzītu visus šos darbus. O, tas būtu labi. Vispār tas būtu ļoti labi, jā, tāpēc, kad... Nu, protams, kad Saeimas, es arī esmu redzējis, ka ļoti daudzās valstīs Saeimas, nu, parlamenta deputāti veido īpašas komisijas, kas uzraug centrālo banku darbību un tiešām pievēršas arī daudziem sabiedrību aktuālajiem jautājumiem ar tādu īpašu rūpību. Mums ir parlaments, kurš, protams, ir tas, kas pieliek gala punktu gan budžeta izdevumiem, gan arī šim trīs dalību valstu, kas ir trīs Baltijas valstu līgumam, jo, nu, valdība, protams, var izkaut ko piedāvāt, bet deputāti ir galā tie, kas pasaka savu galvārdu. Vēl kāds temats Latvijas Bankas prezidentam Mārķim Kazākam decembrī noslēgsies pirmais pilnvaru termiņš. Vai jaunā vienotība ir gatava balsot par viņu arī pārvēlēšanai uz otro termiņu? Mums šobrīd vēl nav bijusi diskusija ne koalīcijā, ne arī īsti partijā par to, ko mēs ar Latvijas Bankas tālāko nākotni darīsim, kā mēs redzam šo amatpersonu kandidēšanas iespējamību. Bet es domāju, tiklīdz mēs vismaz pirmā lasīmā būsim tikuši skaidrībā ar budžetu, pievērsīsimies arī šim jautājumam. Kuluāros runā, ka politiķi tieši no jaunās vienotības labprāt iesaistos Latvijas Bankas prezidenta amatā.
Koaloros ļoti daudz ko runā vienmēr, un tas ir labi, bet kamēr mums nav bijis tāda kvalitatīva diskusija, es arī negribu spriest par šo nākamo posmu, jo, es domāju, jāpabeidz budžets, tad arī varēsim pilnvērtīgi izvērtēt, jo skaidrs, ka Latvijas Banka ir viens no mūsu arī tādiem sadarbības partneriem, un visai koalīcijai noteikti būtu jāvienojas par vienu kandidātu.